Latvijas vienīgā iespēja izdzīvot ir kļūt par zemo nodokļu valsti. Tā uzskata uzņēmēja firmas Kolona valdes priekšsēdētāja Ieva Plaude. Viņas prāt pievienotās vērtības nodoklim nevajadzētu pārsniegt 16%. Šovakar panorāmas fokusā turpinām atspoguļot Latvijas turīgāko uzņēmēju viedokli par to, kā tikt laukā no krīzes. Uzņēmēja Ieva Plaude, ierindota Latvijas miljonāru sarakstā, līdzīpašnieks holdingam Kolona, kam pieder smaržu veikalu tīkli, viesnīcas, skaistumkopšanas saloni, skaistumlīdzekļu rūpnīcas Vācijā. Holdingā strādā 1980 darbinieki. Manuprāt, Latvijas ekonomiku šodien sakārtot ir viegli, to var izdarīt ātri. Es ar pilnu atbildību atļaujos to apgalvot, jo Latvijas ekonomika ir ļoti maza. Valstī ar 2 miljoniem iedzīvotāju vienīgā iespēja ir izdomāt dažādus veidus, kādā mēs sevi varētu pārdot, pēdiņās pārdot pārējiem Eiropas 450 miljoniem iedzīvotāju. Pēc viņas teiktā vajagot tikai gribu un skaidru redzējumu. Ar to Latvijas politiķiem ir kā ir, taču pozitīvi signāli jau esot. Es domāju, tas bija likumsakarīgi, ka mūsu politiskās partijas, kas 19 gadus bija dzīvojušas situācijā, kurā katru gadu ekonomika iet uz augšu, ir pieaugums plus 30%, ka sākumā mūsu politiskās partijas apjuka. Jo, lai vadītu valsti krīzē, ir jābūt citai pieredzei, citām zināšanām, varbūt arī citām gribas spēkam un drosmēji. Es domāju, ka pat labam tā situācija ir tik dramatiska, ka ātrāk vai vēlāk, gan jau arī politiskās partijas saņemsies. Es gribu izteikt personīgu komplimentu visu kritizētajām prezidentam, jo viņš ir šobrīd cilvēks, kas tomēr ieņem aktīvu nostāju, kas visu laiku mudina valdību un partijas uz darbību. Un es domāju, ka pēdējo mēnešu laikā mēs varam saskatīt arī pozitīvus rezultātus. Plauda min 5 nozares, ar ko Latvija tad varētu arī sevi pārdot. Tas ir tranzīts, turisms, ražošana, finanšu tirgus un izglītība. Lai iekustinātu lejupējošo ekonomiku, viņa nāk klajā ar diezgan radikālu priekšlikumu. Latvijas vienīgā iespēja izdzīvot ir radīt absolūti izdevīgu nodokļu režīmu. Ja mēs konkrēti runājam, tad ienākuma nodoklis 15% bija laba likme. Viņa bija taisnīga likme, un es domāju, ka pievienotās vērtības nodoklis nedrīkst būt vairāk kā 16%. Un es zinu, ka mums nepatīk, ka mūs tā sauc, bet mēs tomēr esam pēdējais ciems pa ceļam uz Krieviju. Un Eiropas Savienība absolūti atbalsta atsevišķām zonām labvēlīgākus nodokļu režīmus, kā piemēram Malta, kā Menas sala. Ja. Es esmu dziļi pārliecināta, ka vienīgā Latvijas iespēja izdzīvot ir Latviju attīstīt kā zemo nodokļu valsti. Uzņēmējs Gunārs Ķirsons pieder koncerns Lido, kas iesaistīts ēdināšanas biznesā, gaisa izstrādājuma ražošanā, plānos arī būvēt ģimenes mājas. Koncernā strādā aptuveni 1500 darbinieku. Gunārs Ķirsons ir viens no tiem, kas asi kritizēs pievienotās vērtības nodokļu celšanu, uzskatot to par lielu kļūdu un no saviem vārdiem neatkāpjas. Kāpēc valsts ierēģina dēļ man jāatlaiž 300 cilvēki? Pabalsts viņi saņems aizņēmušies naudu no ārzemēm, iedos tos 3 mēnešus, un ko tālāk mēs darīsim? Ko mēs tālāk darīsim? Vai tiešām nav jāsauc pie atbildības vai jālūdz vismaz uztaisiet ekonomiskos rādītājus? Cik te jūs esat ienākuši? Mēs tagad zinām visu, ka ienākumi nav ienākuši paceļot šos nodokļus. Vairāk kasē ir parādījusies melnā ekonomika, pelēkā ekonomika, draugi mīļie. Nu tagad attaisiet acis vaļā, sākiet pat šo stipri un skaļi runāt vienreiz. Nevar vienkārši aiz stūriem viens otram čukstēt. Tieši tāpēc viņš tuvākajā laikā gatavojas nākt klajā ar saviem priekšlikumiem, kā atvesējot ekonomiku. Mēs redzam, kur stipri nepareizi ir gājis, kad paņem naudu un kur viņa aiziet un tālāk atdod. Un mēs redzam nodokļu sistēmu, kas ir dubultojušās nodokļu sistēmas un kur zaudē valsts. To mēs zinām, to mēs redzam un mēs nāksim tagad, paņemsim baņķierus klāt sev, un kopā diskutēsim par šīm lietām. Visu laiku pārmetumu, mēs pārmetam viņiem, viņi mums.
un mēs netiekamies kopā. Un mēs nesaprotam viņus, viņi mūs nesaprot. Tātad, nu, mēs ārpus valsts iznāk, nesējiem kopā. Ir beidzot jāsāk dialogam būt. Pagaidām viņš tur svece zem pūra, taču solot drīz savus priekšlikumus likt galdā. Rīt turpinām tematu. Niet un nas pakā ekonomiki. Pagaidām mums nav ekonomikas, pagaidām 90% ir politika. Guntis Bojārs, Kristaps Pētersons, Dainis Lācis, Panorāmas fokus.